Jakabs Janševskis, Līgava, mīlestības romāns 4 grāmatās. Lasa Ulds Deisons. Pirmā grāmata. Otrā nodaļa. Lopu muižnieks. Pagāja vasara un rudens un ziema tuvojās beigām, bet Matīss ar skaisto skuķi nesagājās. Pie baznīcas gan dažreiz redzējās, tomēr tikai no tālēm, vai nejauši pājot viens otram garām. Iet meitenē klāt ar to sasveicināties un parunāties, to viņš kaunējās, tāpēc, ka citi jaunie, pat pieaugušie puiši un meitas arī to savā starpā nedarīja. Atklātā vietā sveicinājās un runājās tikai vīrieši ar vīriešiem, sievietes ar sievietēm. Citiem redzot vienas un otras kārtas jaunie, satikās un sarunājās savā starpā, vienīgi tādā reizē, ja bija atsevišķa vajadzība, kāds neatliekams uzdevums. Ja nu pieaugušie puiši atklāti nesatikās ar savām pazīstamām, tad, protams, arī dārznieka dēlam nenāca neprātā iet pie baznīcas cievai klāt ar to sveicināties vai to uzrunāt. Pietika, ka dabūja tik redzēties. Arī tas bija abiem liels un priecīgs notikums. Bet ziemas beigās, kad lopu muižā šķirināja zīriņus, viņam atkal pagadījās sanākt reiz tuvāk kopā. Lopu muižas arendators, kā jau vientulis vecpuisis, kas viesos maskur gāja un vēl retāk viesus pieņēma pie sevis, apdzīvoja kunga ērbērģī tikai pāris istabu. Citas stāvēja pustukšas vai pat pilnīgi tukšas, un dažas pa laikam izlietāja šādām vai tādām saimniecības vajadzībām. Tā arī tagad lielajā zālē, kur cits nekas neatrodas kā kāds vecs dīvāns, pāris krēslu ar vienu otru klibu kāju vai atlūzušu muguru, un gasienām dažas izbālējušas, izdēnējušas bildes, ir izbērti 3 maisi zīreņu, un no sētām saziņotas sievas, meitas un meitenes, kā arī puikas. Zīriņus pagrīdu ritinādami šķir un poš tārpotos un citādi neveselos ārā no veselajiem, kas derīgi sēklai. Lopu muižas arendators ir liels savādnieks, pavisam citāds nekā pats bruģu muižas dzimtkungs. To zina visi. Cik veco senatoru viss novac bīstas un cienī, tik pat atkal necienī un nebīstas lopu muižas kungu. Daži to tur vienkārši par nelagu, un kur vien kā gadās šā vai tā par to izjokojas. Liela piegaža viņam tā, ka viņš stipri rausta valodu, nevarēdams nevienu teikumu, gandrīz nevienu vārdu izrunāt, kad sākumā tam nevajadzētu labu brīdi drebošā balsī no vietas vien teikt te-te-te-te-te-te-te-te, līdz tad beidzot izdabū kādu vārdu vai teicienu sev no mutes ārā. Ļaudis jau no laika gala bija iemanījušies, sevišķi, ja tiem bija kāda vajadzība pie kunga, runāt ar to tāpat, kā kungs runāja. Viņi arī katru vārdu iesāka brītiņu iepriekš tetinādami un balsi drebinādami. Pie šādas runāšanas kungs tā bija pieradis, ka citādu runas veidu ieskatīja par sevis jokošanu un ņēma to tālāk ļaunā. Gan viņš varbūt nedomāja, ka visi viņa muižas un novada ļaudis, kam ar viņu bija darīšana, būtu jau no dabas valodas raustītāji, bet viņš dzīvoja tanī ciešā pārliecībā, ka tie aiz lielas cienības un bijības pret viņu tīši rausta valodu, un tas viņam patika. Tālab, kad kāds runājās ar viņu veikli un skaidri, nemaz nestostīdamies, viņš to ieskatīja vanu par necienības zīmi vai it vienkārši par tīšu pārgalvīgu kaitināšanu. Vecākie ļaudis, labi zinādami savu kunga vēlēšanos, tad arī stingri to ievēroja. Bet jaunie nereti piemirsa šo savādo parāžu ievērot un sāka ar kungu dažreiz runāt bez nekādas iepriekšējas tetināšanas, par ko tad guva no tā sīvu pļauku un vēl sīvāku uzkliedzienu. Šādu savādību dēļ ļaudis to dažādi izsmēja, saukdami to par lopu muižnieku, par veco lopnieku vai pat par veco lopu. Gluži tāpat, kā viņi savu bruģu muižas dzimtkungu paši savā starpā mēdz atdevēt par veco bruģi. Tā kā lopu muiži piederēja pie lielās bruģu muižas, tad novada klaušas bija tā nodalītas, ka tiem saimniekiem, kas atradās tuvāk lopu muižai, savus klaušu darbus nācās strādāt šai muižā, bet citi atkal strādāja tos pašā bruģu muižā vai citās pie šīs muižas piederīgās malu muižēlēs. Tā arī tagad. Uz zīriņu šķirināšanu lopu muižā sanākuši tik to sētu ļaudis, kurām savas klaušas jāklausa šinī muižā. Dārznieka dēlam uzdots zīriņu lasītājs pārraudzīt, ka visi pareizi strādā un neber zīriņus kabatās. Jau no paša rīta, nākdams laist sanākušos lasītājus un lasītājs ērbērģī,
Viņš uz krēslēnām lievenēm gan nebija varējis redzēt, cik to ir un kādi tie ir, bet sievu viņš jau bija pamanījis citu pulkā, no viņas villainis viņš to bija pazinis. Un, kad atslēģoja slēģus un zālē iespīdēja pa visiem trim logiem spoža rīta gaisma, viņš ieraudzīja skaisto meiteni sev visā tūmā, tādu pat mīļu un patīkamu, kādu to bija redzējis pērn, sagaidot mācītāju. Prieks viņam bija liels, kāpēc tik ilga laika dabūto redzēt atkal sev tik tuvu. Arī viņa skaista un smaidoša liekas priecīgā, laimīgā uztraukumā sarkstam vien. Nokņubušas uz grīdu vai nometušās ceļos sievas, skuķes un puikas ritina, lasa un šķīra zīriņus. No lielās zāles redzamas trejas durvis uz citām istabām. Kada braša meita, kas strādā blakam ciebai, rādīdama uz vienām durvīm, saka. Cieba, zin ko? Iešļāt stanīs durvīs kādu labu sauju zīriņu. Kā labi? Tāpat. Labs skanēs, un zīriņi tālu ritēs atpakaļ. Cieba arī pagrābi saujeli zīriņu un svieš tos pret durvīm. Tas nebija nekas, saka atkal tā pati meita. Piegrāb pilnu sauju un triec tad no tiesas. Nē, nē, es vairāk nesviežu. Kā labi nē? Kad mēs gribam, tev vajag taisīt jokus. Tu esi mūsu starpā pirmo reizi. Tā kā meita. Vai nu prone liksi meitene mierā, saka kāda vecāka sieva brašajai meitai. Viņa laikam pirmo reizi muižas darbā un nekādus jokus nezina un nedrīkst taisīt. Ja gribas viet pati. Un brašā prone piegrābusi pilnu sauju zirņu un atvērusi roku atpakaļ. Triec tos visās parā pret durvīm, tā kā noskan vienu un zirņu tālu rit pa grīdu projām. Bet pati meita žigli sakņubusi ritina lasa un šķīra zirņus, mudīgi, mudīgi, ne acis uz augšu nepaceldama. Drīz atdarās durvis, kur bija zirņi sviesti, un tanīs parādās kāds vecīgs paresnis kungs ar tuklu apaļu ģīmi, ģērbies garos rīta svarkos un ar basām kājām mīkstās tupelēs. Uz sliekšņa nostājies un savas platās zilās acis, dedzīgi un it kā dusmīgi bolīdams, tas ātri sāk stostīties. Kas te svieta zīriņus durvīs? Dārznieka dēls, kas līdz ar citiem lasa zīriņus, tagad uzceļas spējiet baronam klāt, un noskūpstīdams tam rīta svārku piedurkni, padevis labdienu, atbild, viena sieviete. Kāda sieviete? Prone. Kas par proni? Viņš tam bargi uzprasa. Kāda sieva paklusā balsī ātri runādama, zēna pamāca. Tu tāpat nerunā. Tetini, teic te. Un dārznieka dēls, no atbild, kā nākas. Pukstājuši proni, cienīgs barona kungs. No tu man zināji, nosaka barons, kā atslādams savās dusmās. Tad tetina atkal tālāk. Prone, ej, man tu tuliņ pēc rīkstes. Brašā zaļoksnīgā meita pieceļas un savas pilnās sārtās lūpas gobīdama un savu skaisto ģīmi savādi šķobīdama, tā ka nevar zināt, vai tas šķiebjas un viebjas uz smiekliem vai uz raudām, iet pa durvīm ārā. Kas bija tā pirmā sviedēja? Tā pati. Es zirdēju divi reizes sviežam, tetina atkal barons. Un dārznieka dāls tetina tam pretī. To es nezinu, barona kungs, es to neredzēju. Tev tas jāzina, ka tu nav ķiesti nolikts. Drīz, barona. Bet viņš nedabūs savu teicienu izteikt, ka drīz to dabūs zināt, kad tam plīkšķi pliķis pa vaigu. Kas es tev esmu par drizena baronu, es esmu tavs lielkungs, savs puskurlais vecis par jaunu sadusmots. Nezinu, kā beigtos pirmās sviedējas meklēšana un vai barons, ja nenodārznieka dēla, tad no citiem nedabūtu laikam zināt, ka lāču bišu cieba tā vainīgā, kad atveras āra durvis un prone nāk atpakaļ spiezdama sev klāt un it kā svārka ielocīs lēpdama rīkšu sauju. Nāc, tik iekšā, nāc, tetina vecis, paņemdams meitu pie rokas, ievesdams to otrā istabā un aiztaisīdams durvis. Taisni kā gailis savā vistu valodā runādams un vistu pievāgdams un labinādams, vecais lops tetinādams ievida proni pie sēvis, nosaka kāda sieva.
Vai, bet nu viņa dikti dabūs rīkstes, viņš bija tik dusmīgs. Brīnums, ka vēl nedzird nabadzīti kliedzam un brēcam. Kā žēlodama runā, kad nobīsies skuķe. Ei, tu mazā čavara, ko tu te čavaru un iekus? Brīnīdamās, kā labi prone nekliedz un nebļauj. Tad gan būtu brīnums, ja viņa kliektu, tad būtu brīnums. Kā tā? Ko tu tāda maza ņibra zini, būsi lielāka, būsi gudrāka? Nosaka tā pati sieva. Bet kāda cita izruna aizskaidrāka? Mūsu lopmuižnieks ir uz skaistām brašām sievietēm tikpat kā vecs āzis uz blīgznes celma mīkstu mizu. Ieraugot daļu sievieti viņam jau siekalas vien tek. Un prone nav nebailīgā, neigodīgā. Pati viņa gan labi zināja, ko dara šļākdama zīriņu sauju pret durvīm. Bild kāda cita. Tā labi jau es saku, būtu brīnums, ja viņa kliektu. Lai citi neizprastu, kas īsti šai prātā. Tad vēl iepriekš musina jaunu nezinātāju meiteni, lai tā iesāk šo blēdību, lai citi neizprastu. Jā, cieba, citureiz tu neklausi viss, kad tevi kāda, kur musina. Jā, dārznieka Matīss nebūtu tevi žēlojis, melzdams, ka nav pirmos viedēju redzējis, pats saņemdams par to pliķi, tad tu gan dabūtu tagad sāļas rīkstes. Ar tevi tādu slaiku pindzeli vecais nedarītu vistākā ar druknām un brašām meitām. Liek gan uz grīdas nogulties, un varbūt kādreiz arī uzsit, bet tad sāk glaudīt un paijāt, žēlot un mīļot. Kad tādam vecam kungam tā tīk galoties ar meitām, tas gan nav mazs brīnums. Bet par veco bruģu kungu tādas lietas nekad nav dzirdētas. Nu, ko par to runāt? Tas jau ir precējies, tam ir sava cienīgā un lieli bērni. Bet mūsējs dzīvo ar visādām meitām un sievām, kā gailis ar vistām. Nosaka kāda vecāka sieva. Tomēr, kuras nav skaistas un viņam nepatīk, tās nežēlo un nemīlē visu, bet sukā, ko vien var, tik līdz kāda, kur ko nodara, it kā pašas būtu vainīgas, ka nav skaistas un viņam patīkamas, kā guģodamās un surodamās, saka kāda meita. Bet kā tagad īsti ar to pēršanu, ir kā nav, to nemaz nevar izsprast, izsauc atkal vecākā sieva. Kad es biju vēl jauna skuķe un ļaudis atlaida uz brīvi, tad dzirdējām, ka nu kunga vairs nepēršo cilvēkus. Bet re, es esmu nu jau labi mūža otrā pusē un per vēl gandrīz tāpat kā agrāk. Tikai pārdot gan nevienu cilvēku vairs nepārdod, arī mainīt nemaina, bet citādi visu vēl tīri kā pa vecam. Kur nu bez pēršanas? Kur tas ir dzirdēts? Kā tad pasaulē dzīvos, kā iztiks, kad kungi ļaudis nepērs un nebrīdēs? Tad jau ļaudis norautu cits citām kaklu, ka tos nevaldītu. Kā pamācīdama un norādama, saka atkal cita vecīga sieviete. Prone paliek tik ilgi iekšā, ieminis kāds puika. Ja viņa pa visu šo laiku dabū pērienu, tad būs tā nostrādāta, ka nevarēs kādu laiku ne sēdēt, ne gulēt. Ko tu, knauķi, vari savākt proni vai viņas pērienu? Smējas atkal kāda sieva. Nav tev tur arī nekāda daļa. Man ir gan daļa. Kas viņas vietā še strādā, kamēr viņa tur iekšā saņem tik ilgu pērienu vai galojas ar kungu vai velnzin, ko dara? Turas puika. Visiem kopā mums šis darbs šodien jāpastrādā, bet viņa nestrādā. Lai pukstaišu saimnieks sūta citu cilvēku pie darba, kas viņas vietu izpilda, kad viņa kalpone nav strādniece. Mēs tak neiesim, viņas tiesu strādāt. Kuš, kuš, Janeli, nepukojies vis tik bļauris proni. Varbūt viņa dienās tev pašam būs kādreiz vajadzīga, zēna pamāca kāda sieva. Viņa laikam grib izlūgt kungam vietu pie istabām, kad tik ilgi paliek iekšā. Tagadējā istabē nedzirdē precēšoties. Prone tā ir no rada puses. Viņai tā tad pirmā roka uz šo vietu. Un, kad kļūs istabenes godā, tad viņai būs liels teiciens pie kunga. Un varēs nevien tev, puisēn, bet arī mums visiem darīt gan laba, gan ļaunu, kā pati iegribēsies. Pēc brīža prone iznāk atpakaļ galvas drāneli dziļi aizvilkusies aiz acīm un ne uz vienu pusi neskatīdamās, notupjas savā agrākā vietā un ritina un štin ziriņus. Ak, tavu ilgu pēršanu, tīri kā pirtī, kad pēras. Pa tādu laiku, ja mūsu vecais tēvs būtu izkūpinājis veselu pīpi tabakas. Ar acīm redzamu kaitināšanas nolūku uzsāk valodu tas pats puika, kas jau nu pat bija uz prone nopukojies.
bet tad arī zin, ka noper laikam no viena gala līdz otram. Piebiedrodamies pirmajam puikam, ņirgādamies, saka kāds otrs. Pērt ir pērta, bet sāpēt nav nemaz sāpējis, no asarām neredz nezīmes. Tā kā pirmais puika. Proni uz visu to nesaka nekā, bet no ātri kustīgām rokām un drebošiem pirkstiem redzams, ka viņai sirds ir pilna un dusmas lielas. Vai tu, Janeli, vari redzēt lakatam cauri? Ir viņa raudājusi vai ne? Varbūt pronēja vēl tagad, ir it asaras kā pupas. Izdegunīgi saka, kāda meita zēnem piebiedrodamās un it kā izaicinādama tos uz tālāku izrunāšanos uzsāktā virzienā. Tie tūliņi gan nekā nesaka, bet it kā viņu vietā sāk kāda cita meita sprēgāt. Asaras gan laikam nebirst vis ne kā pupas, ne kā zirņi, tad jau dzirdēt arī šņukstam. Un kamdēļ tašai birs asaras, kad pēriena vietā dabujusi labi izgaloties ar pašu cienīgo, varbūt arī pāris zezeru dabuja vēl kabatā. Nu, proni nevar vairs ilgāk izturēt. Galvu pacēlusi uz augšu, viņa saka neskaļā, vedoties jo dziļi dusmīgā balsī. Nu, tik visi vīzējieties gar mani! Sevišķi jūs, meitas un sievas, kā jums nav kauna, tā ar mani darīties? Kvārns, krīt man virsū! Ko jūs gribat no manis? Kas jums gar mani daļas? Vai es jums kādai esmu ko paņēmusi? Ka jūs dienās tik nedabūnat pašas to nožēlot. Ak tā, tu mūs biedināsi ar nožēlošanu, rājas tagad kāda sieva dikt uztraukdamās. Tu domā mūs apgraust cienīgajām, kad būs pie istabām. Bet tu vēl šajā amatā nēsi, un visas mūs nei tu, varēsi cienīgajam apmelot, ne arī viņš visām mums varēs ko padarīt. Tik pielūko, ka tev pašai neiziet šļūku, sauc atkal kāda meita. Vēl tu neesi muižas dingsmā. Bet par sētu meitām tiesus priekš sētu puiši. Tu zini, ka tās netiek sveikā cauri, kas pašas lienkungu palodzēs. Un tu šodien pati aicināji un kārdināji cienīgo uzgalošanos, šļākdama zirņu sauju viņa durvīs. Neaizmirsti, kas tu esi? Māsiņa tāda. Kā tu drīksti mani lamāt par māsiņu? Sauc tagad prone pagalam dusmīga. Vai man lindrakam muguras pusē uzšūts kāds sarkans ielaps? Jeb vai man uz pieres rakstīta kāda ližma, ka esmu māsiņa? Kad tik puiši vasarā, kad gulēsi ārā, uzgājuši uz pukstaišu kūts augšas, kādu nakti neuzraksta ar ērkšķu krūma zariem, tev tādu ližmu uz šķelnām, ka ilgi vēl būs lasāma, sprēga atlagada meita. Bet dusmīgais puika, kas jau pirmi trājās, sauc tagad, saki, prone, kas tava vietā lasīja zirņus, kamēr tu tur iekšā veselu pusstundu, vēl zini, ko darīji? Tu domā, mēs lai strādājam par tevi? Nē, krustmāt. To tev vajag pēcāk atstrādāt, kamēr mēs citi ēdīsim pusdienu. Sacēlusies nu tāda kņāda, ka paveras durvis un tanīs akal parādās tuklais vecis savā drebošajā balsī tetinādams. Vai klusāk nevarat? Matīs, vai tevis te nemaz nav? Matīs piecēlies stāvus arī sauc un klusina. Vai nebūsiet visi tuliņ klusu? Bet kņādējvā apklususi, parādoties baronam durvīs, un visi strādā klusu un mudīgi. Paiet visa diena, Matīsām ar ciebu divatā nesatiekoties un nedabūnot neko parunāties. Viņi arī par to nedomā, jo ja arī sagadītos, kur divi vien kopā, ko gan viens otram lai īsti teiktu, prieka un laimības jau tāviem diezgan, ka viens otram ir tuvumā, var viens otru redzēt, un šad un tad, citiem laikam nemaz nemanot, satiekas viņu skati. Tikai vakarā, taisoties iet mājās, sastopas Matīs ar ciebu lieveņu durvīs. Piestādamās viņa paklusa vecā. Vai sāpēja dikti, kad iesita pliķi? Es biju tā vainīgā. He, smiekls, atsaka Matīs slepni pasmiedamies. Vai tāds vecs čāčis var ko iesist? Ar to arī viņu saruna beidzas, jo pat labāk nāk citi, un viņi iet katrs uz savu pusi.